Kopš seniem laikiem, kad valstis iekasē nodokļus par preču apgrozību, ir darbojušies arī kontrabandisti. Mainās tikai nelegālo preču klāsts. Arī pirmās brīvvalsts laikā Latvijā ir bijuši savi deficīti un līdz ar to arī uzdarbojušies kontrabandisti. Par to stāsta tematiska izstāde Žaņa Lipkas memoriālā. Mainās likumdošana, mainās muitas nodokļi un vispārējais. Un tad, teiksim, vienā brīdī tā ir tēja, kafija, citā brīdī tas ir spirts. Aktuāla lieta, tīpaši 20. gadu viducītī. Tad tas ir arī audumi, dažādas tekstīlijas, jo īpaši jau nākot tuvāk otrajam pasaules karam. Toreiz trīs populārākās kontrabandas preces esot bijušas zīds, spirts un mežģīves. Jāsaka, ka šodienas kontrabandistiem gauma ir mainījusies tikai daļēji. Pirmās ir cigaretes, tad otrās ir kontrafaktās, jeb viltotās preces. Tā varētu būt gan bižutērija, gan galantērija, gan apģērbi, gan apavi. Liela apjoma kravas, kas nāk no Ķīnas, kā piemēru varu minēt Prada, Chanel, Nike zīmoli, tie visi tiek viltoti. Un trešajā vietā šī gan ir pieaugoša tendence, ja neskaitīs akcijas preces, tad tā ir skaidra nauda. Uz to mēs vērstam arī uzmanību, jo skaidra nauda var tikt izmantotā noziedzīgu grupējumu un terorismu finansēšanai. Izstādē apkopota vairāki 10 priekšmetu un liecību par tā laika kontrabandas paņēmieniem. Daži no tiem bijuši zinām arī pašam Žanim Lipkem, kurš ne reizi vien šīs rūpeles dēļ ir nokļuvis tiesību sargu ķetnās. Tā nopietnākā lieta jau ir tad iztiesāta 39. Gadā, kad viņš pieķerts ar vairāk kā 4 metriem mežģīņu un kafiju un ko tur vēl tikai ne. Tad vienkārši iznesot ārā no ostas teritorijas, viņš tad strādāja ostā, un tas viss viņam bijis ir aptīts, ka tad mežģīnes aptīts ap vēdura apkārti. Šeit gan jāpiebilst, ka kontrabandisti iemaņas un kontakti Žanim Lipkem kara laikā lieti noderēja glābjot 10 cilvēku dzīvību. Izstāde Žaņa Lipkas memoriālā būs skatām no piekdienas līdz nākamā gada 31. Maijam. Jānis Lācis, Igors Tunis, Latvijas televīzija.